Uzņēmumu ienākumu nodoklim tomēr netiks piemērota progresīvā likme. Līdz ar to valdošā koalīcija kārtējo reizi maina savu nostāju tik nozīmīgajā nodokļu politikā. Premjers gan nepieļauj, ka līdz 1. Decembrim, kad nākamā gada budžets otrajā lasījumā jāskata Saeimā, vēl kaut kas būtiski varētu mainīties. Šodien valdības sēdē tika pieņemts galīgais lēmums virzīt iedzīvotāju ienākumu nodokļa likmes izmaiņas, taču atteicās no 25% likmes piemērošanas uzņēmumiem, kuru peļņa pārsniedz 5 miljonus latu. Dombrovskis atzīst, ka valdības lēmumu ietekmējuši starptautiskie aizdevēji. Arī ar starptautiskajiem aizdevējiem izvērtējot arī administrēšanas grūtības un samērā vieglo iespēju šo ienākumu pārnest, redzējām, ka šis priekšlikums nav sevišķi pamatots. Līdz ar to visa budžeta sabalansēšana notiks uz iedzīvotāju ienākumu nodokļa likmes un transporta līdzekļu gada nodevas palielināšanas rēķina, kā arī no akcijas nodokļa dabas gāzei.